Jau piekto gadu Valdemārpilī jaunās ielas iedzīvotāji paši sev un arī kaimiņiem sarīkoja lustīgus svētkus. Ar skanīgu svētku gājienu tika atklāti jau piektie jaunās ielas svētki. Mūzikāli un lustīgi priekšnesumi pieskandināja visu ielu un pulcināja kuplu skaitu gan vietējos iedzīvotājus, gan kaimiņus. Katrā jaunās ielas sētā ikvienam interesantam bija ko apskatīt, izbaudīt, nogaršot un nopirkt. Mākslas sētā ik viens varēja apskatīt vietējās iedzīvotājas Zanes mākslas darbus. Šī ir mākslas sēta. Es piedāvāju savus mākslinieciskos pakalpojumus, zīmēju karikatūras un portretus, un cilvēkiem ir iespēja pie manīm pasūtīt. Es zīmēju jau no 6 gadiem, jau ļoti sen, un gāju mākslas skolā. Tā ikdienā īpaši neesmu mācījusies nekur, bet pašmācības ceļā. Tos, kurus aizrauj dažādi koka priekšmeti un koka grebšanas māksla, amatu sētā varēja aplūkot darbmācības skolotāju un koka griešanas pratēju Kārļa Ziediņa veikumu. Es jau braucu no pašiem pirmsākumiem, un man loma ir demonstrēt amatu, savu amatu. Un tas ir koka karoša griešana. Vispār, lai popularizētu kokapstrādi. Sen atpakaļ man jau patika kokiem strādāt. Mājās bija pamēģinājis. Un es jau aptuveni 5. 7. Klasē zināju, ka es būšu saistīts ar kokapstrādi. Kādu laiku jau es braukāju par šādiem pasākumiem, griežu koka karots, un vienmēr ir kāds pulks, kas nāk pie manīm runāties, dalīties pieredzē. Vecāku gadu gājumu cilvēku man pastāst savu pieredzi un visādas interesantas arī metodas, kā piemēram materiālu žāvēt, visu kaut ko es tādu uzzinu. Svētki tapuši pateicoties vietējiem iedzīvotājiem un viņu vēlmē darboties un veidot ko skaistu. Kā vērtē arī pašu pasākumu organizatori, aktivitāti šajos svētkos iedzīvotāji izrādījuši īpaši lielu. Man jāsaka liels paldies ar maniem kaimiņiem blakus mājā, tur Gunai un Martai, Ievai, Daigai un kaimiņenei Aldai. Protams, man ir katrā sētā kāds draugs, tā kā es Valdemārpilī vadu dāmu klubu Scarlet, un man arī ir katrā gandrīz katrā sētā man dāma, un tad tas tā palīdzība ir no viņam, jo mēs visi tā kopā, visi kopā veidojam šos svētkus. Es domāju, ka varētu ņemt stafeti, ka 5 gadi mums varētu beigties, un varētu ņemt kāda cita iela. Es domāju, ka es arī to ideju ieteikšu kultūras darbu organizatorai, lai nākošajā gadā pārņem šo stafeti kādu citu ielu. Un arī, protams, ka ielai ir jābūt nedaudz mazai, jo lielāka iela, jo grūtāk ir. Varbūt arī ne tikai kā ieliņa, bet varētu pārņemt arī kaut vai daudzdzīvokļu māju kādu vienu savā pagalmā. Svētku svinēt. Arī tas varētu būt tāds, varbūt, ka impuls vai stimuls kādam. Jaunās ielas svētkus apmeklēja arī Kristīna Freimane, Ģirds Grenvits, Talsu televīzija.